Re, viss ēters ir te. Tas jālaiks mūzikai, bet par ko tad to, lai vairāk mūsu kolēģi Ilze stāst? Labrīt, Ilze! Labrīt! Labrīt! Jazz funka grupa Very Cool People turpina savu māksliniecisko un muzikālo lidojumu. Un šorīt viņi ir piezemējušies te Latvijas televīzijā. Labrīt! Elvijs Graucaus un Very Cool cilvēkam. People! Nu tad raksturojiet, kāds ir šis te jaunais lidojums, jaunais skaņdarbs, kas nu, nodots klausītājiem jau. Ir jau viss albums, es vienkārši šausmīgi gribu, lai Latvijas televīzijas profesionālajie cilvēki viņu piesaka, varbūt varētu Ilze no tevis to godu. Mēs jau pirms brītiņa aprunājāmies, ka tik profesionāli un tik izjusti un emocionāli man bēl, ka es nespēšu to izdarīt, tāpēc Elvī, es lūkšu izdarīt to jums. Ok, bet varbūt tomēr, Ilze. Labi, mums ir iznāca jauns albums, 50 years of influence plus 30 years of cool equals 13 years of music hooliganism. Kas nozīmē 50 gadi un 30 gadi un ir 13 gadi? Matemātika. Jā, tātad pagātne, tagātne un arī viss caur tāds huligānisms, nu tas, manuprāt, caurvī katru jūsu kompozīciju. Jā, un šī te kompozīcija radusies Daugmalē, iespaidojusies no jūras krastiem tur. Upes krastiem. Upes, jā, es atvainojos. Un Kristaps Lubovs ir Daugmals tas cilvēks, kurš parasti aiziet Daugavas krastā un sacer dažādas melodijas. Un tad viņš ir tev iet. Pilskalnā tu parasti? Man tavs jau vienkārši rakstīja, ka tu ok. Nu jā, un tad Kristaps sarakstīja šo kompozīciju vienu, un to mēs arī laižam tā kā, kur saucās Peļmeški vai Rapid Dough, un tai mēs arī laižam ārā šo klipu kopā ar visu albumu. Un kā jūs redzat, arī mums ir divreiz divi metri tepiķis, kas jā, ir albumu vārts. Jā, tam arī savs stāsts, vai ne, Elvī? Jā, tā kā darbojamies. Albuma skanējums un arī noformējums, nu tāds ilgi lolots darbs, grupā daudz dalībnieku, kā noritēja videoklipa filmēšana. Es nedaudz ieskatījos, tas viss norisinājās pagalmā. Kurš tas pagalms tad bija un cik slaveni tagad var justies pagalma iedzīvotāji? Nu, tas arī notika Daugmales vienā pagalmā, kur viens foršs džeks vārdā Jānis mums iedod savu dzīvokļu atslēgas. Viens svētdienā viņš saka, es nebūšu Latvijā, darīt, ko gribat. Un tad, nu, tā mēs tā arī sanāca. Tas ir Kristapa drauga Andžas Čoms Jank. Tā kā jā, tas notika arī tur viss. Un īstenībā tur bija daudz arī bērni, kas ir forši, kad ārpus Rīgas bērni vēl tusē pagalmos, riktīgi stilīgi. Viņi visu dienu ar mums arī pavadīja. Un tā, mēs arī varam iet dzīvoklī. Es saku, ne, dzīvoklī jūs nevar. Bet pagalmā mēs varam visu tusēt kopā. Un tā mēs tur, jā, Arvis Belovs bija režisors šitam te one-shot video, kur mēs baigi mēģinājām. Un mēs pat gribējām zvanīt Elīnai no ritmas horeogrāfai paprasīt. Kā tur ir, vai mums vajag horeogrāfu, bet arī es teicu, nē, man liekas, jums sanāks tāpatās, bet nu... Nu, to katrā gadījumā sanāca vai nesanāca, labāk, ja var redzēt arī bijis. Video klipā. Arī šorīt mums kāds priekšnesums ir gaidāms, bet pirms tam vēl es lasīju, ka masterings jeb audio pēc apstrādes veids, vai pareizi es tā kā pateicu, ir atceļojis no ASV tieši šim te skaņdarbam. Un... Nē, visam albumam. Visam albumam. Jā, miksēja mūsu bundzinieks Andris Buicis. Jā, un tad masterings notika mums ar Dave McNair. Mēs jau gribējām kaut kāds 10 gadus ar viņu sadarboties, un beigās viss kārtas ir salikušās, kad mums šo tieši albumu, nu, mēs varam ar viņu sadarboties, varējām sadarboties, un jā. Un jā, un tad īstenībā ar šiem albumam, mēs domājam, 14 klipus taisīt, bet sanāca 7. Jo mēs bišķiņ piekusām, mēs bijām pārvērtējuši savus spēkus, kad mēs esam tieši tādu video džeku. Īstenībā divu video klipu autors ir slavenais kebab magnāts Oskars Ozoliņš. Jā, tā kā brīvajā laikā no trompetes spēles un kebab biznesa viņš arī režisē klipus, ja nu kādam vajag. 2-9-3-7-8-2-2-1. Bet tagad ķersimies pie tās dziesmas skanējuma. Labprāt dzirdēsim, kā tas skan te Latvijas televīzijā. Fantastiski. Un es dzirdēju, ka Ilze, tu pēc tam laika ziņas laikam vadīsi dejojot šos kāds dejisoļus, ko tev Kristaps rādīs. Laiks rādīs. Šobrīd laiks mūzikai.
nu, tāds kārtīgs enerģijas lādiņš, un es tā skatījos un domāju, kuras meiteņu kustības es varētu atkārtot. Šitās te logu tīrīt nelīdz šodien? Jā, tas varētu...